Re, viss ēters ir te! Ģenerāla prokuratūrai nācies saskarties ar kritiku arī cita darbinieka reputācijas dēļ. Administratīvā rajona tiesa nesen faktiski atzinusi, ka prokurora Ulda Cinkmaņa bakalaura darbā konstatēts plaģiātisms. Tomēr tiesa atcēla Latvijas universitātes lēmumu Cinkmanim atcelt bakalaura grādu, jo plaģiātisms noticis pārāk sen, pirms 13 gadiem. Arī saistībā ar šo lietu ģenerāla prokurors Stukāns stāsta, ka Cinkmani atlaist neesot pamata. Viņš norāda, ka prokuroram likumā prasīto nevainojamo reputāciju nevarot bojāt tik seni notikumi, un gadījumā, ja šī iemesla dēļ Cinkmani atlaistu, viņš tiesas ceļā amatu atgūtu. Tas, ko viņš ir izdarījis būdams maz zēns, kurš mācījies pēc vidusskolas vēl augstskolā, ir nosodams, bet mēs esam vairākas citās lietas strīdējušies ar kandidātiem par šo nevainojamo reputāciju, kur administratīva tiesa pateica piedošanu jums āriem advokāts, izpildītais vai tas pats prokurors, kad viņam ir pārkāpums pēc noteikta laika, tas 5 gadu garumā, jums nav tiesības vairs viņam pārmest šos pārkāpumus. Un jums jāuzskata, ka viņam ir šī reputācija nevainojama, jo nevar būt kā visu mūžu, tātad noteikti gadījumi viņam liec iespēju, kas saka, atjaunot savu reputāciju.